Prieks redzēt, ka tik daudz cilvēku atbalsta. Vienmēr jau patriotisks noskaņas, ka tu atnāc uz kādu izlases spēli. Augs, silts, esam kopā ar izlasi. Latvija, Armēnija, izšķirošā nāciju līgas spēle ir pilnas tribīnes, ņemot vērā, ka ir Latvijas svētki un visi ir patriotiskās noskaņās. Kā jums līdz šim patīk šeit atmosfēra? Latviski, kas ir svarīgākais? Kopā ar savējiem vienmēr ir forši. Ļoti patīkami, žēl, ka neesam H sektorā, bet patīkami dzirdēt atbalstītājus. Cilvēki nāk pēc emocijām, un manuprāt, te viņš var dabūt nu, tādā biezā slānī. Vēl es varu pateikt, nu, kā var rekord čomus satikt, nav jāiet uz kapsasvētkiem. Tā atmosfēra, protams, ir Rīgas centrā. Jā, Rīgas centrā. Latvijas futbola ielas ir jāatbalsta ne tikai Latvijas svētkos, un tam nebūtu jābūt iemeslam, ir jānāk, jāfano un jāatbalsta mūsu čaļi jebkad. Mēs basketbolā tas esam pa 6. Spēlētājs, šeit gan jau tas 20. Spēlētājs, bet tā kopības sajūta vienmēr ir jūtama, ir sevišķi, ka sāksies dziedāšana. Varbūt ir kāds novēlējums ņemot vērā, ka nāk Latvijas svētki, gan futbola pasaulē, gan arī Latvijas iedzīvotājiem. Man jau liekas, ka vairāk vajag domāt par to, kā būs, nevis par to, kā bija, jo vilkt līdzi to, ka mums bija grūti un slikti, nu, mēs to nevaram vairs izmainīt, bet mēs visi kopā varam izmainīt to, kā būs. Piemēram, Latvijas vienmēr bija cīnītāja tauta, ja, par savu brīvību cīnīsies, lai viņi tāpat turpina cīnīties, kā šodien mums ir futbolā. Visiem latviešu bērniem, kuri spēlē futbolu, es ceru, ka jūs tiksiet Latvijas izlasē. Tas ir bērni mūsu nākamajā futbolā, stadioni un pilns tribīnes, un visi esam sarkanbalsts sarkani. Saules mūžu Latvijā un Latvijas futbola. Valstī ir vajadzīgi atbalstītāji, gan futbolā, gan ārpustā. Mēs priecājamies par ikatru, kurš ierodas uz futbola spēli un atbalsta mūsu pušus.